Re, viss ēters ir te! Bet Saeima šodien noraidīja bijušās Satversmes tiesas priekšsēdētājas Sanitas Osipovas kandidatūru augstākās tiesas tiesneses amatam. Saeimas debatēs izvērtās diskusijas par lēmumiem, kas tika pieņemti Satversmes tiesā, laikā, kad Osipova to vadīja, un konkrēti par lēmumu likumdevējiem uzdot izstrādāt regulējumu, lai aizstāvētu visas ģimenes Latvijā, arī viendzimu pārveidotās. Plašāk par šīs dienas diskusijām parlamentā stāsta Madara Līcīte. Pēc senatoras Mārītes Zāģeres aiziešanas pensijā augstākā tiesa bija saņēmusi Sanitas Osipovas pieteikumu vakantajam amatam. Pēc viņas uzklausīšanas senatoru kopsapulcē tika nolemts atbalstīt kandidatūru un virzīt izskatīšanai Saeimā iecelšanai amatā. Debatēs Saeimā vairāki deputāti pauda izbrīnu par Osipovas vēlmi strādāt civillietu departamentā, kas iepriekš neesot bijusi viņas specialitāte, un tādēļ kādas sabiedrības grupas varētu izmantot tiesnesis visiem zināmos liberālos uzskatus, lai panāktu sev vēlamo tiesas iznākumu. Un tieši šis ģimenes jautājums ir tas jautājums, kur mūsu ieskatā varētu rasties konflikts starp Saeimu un augstāko tiesu, iespējams sniedzot kādas definīcijas vai vēl kaut ko. Es domāju, ka viņi daudz labāk būtu strādāt kā profesori kādā no mūsu liberālajām augstskolām, kur jau ļoti daudzi cilvēki ar īpatnējiem uzskatiem. Man personīgi ir iebildums pret to, lasot vairākas intervijas, ka Osipovas kundze teica, ka jāizstāv dažādu veidu ģimenes. Par Osipovas iecelšanu nobalsoja 40 deputāti no Jaunās vienotības, konservatīvajiem un attīstībai par. Pret 29 ZZS Nacionālās apvienības un ārpus frakciju deputāti. Bet atturējās 16 parlamentārieši no Saskaņas. Man jāatgādina, ka maniem dārgajiem kolēģiem, kas nedaudz dodas nu, diezgan strauji tādā izteiktā marginālisma virzienā Saeimā, nekautrējoties lietot Saeimas debatēs atklāt antisemītisks un homofobisks izteikums. Man par to pirmkārt ir kauns. Tieši šis jautājums, ka tiesu vara pati dod atzinumu par kandidatūrām, ir ļoti nozīmīgs tiesu varas neatkarības garantēšanā, lai atsevišķi politisku un ideoloģisku apsvērumu nedominētu. Osipovas kandidatūras noraidīšana ir trešais gadījums pēdējās 10 gadēs, kad kandidāts netiek apstiprināts darbam augstākajā tiesā. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.